啦啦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 啦Apskatīties, kas notiek e-sportā, sporta pilsētiņā. Jaukajā pilsētiņā. Šī te mūsu pilsētiņa Kastelgāra, kur mēs dzīvojam. Tagad mēs nedaudz brauksim. Dodamies šodien uz e-sportu, uz basēnu, relaksēties, atpūst uz sevi un uz ziemiņa. Un gribam izbaudīt ar vīriņu. Koksis, Rokijs, Koksis, bārs Koksis. Te ir āziešu restorāns, Lārna, Roksī, jā, bāriņš, Rokijs. Tā, kas vēl ir Bukīs, reku āziešu veikals, tā mūsu pilsētiņa, kas vēl bāriņa. Tā, nedaudz izbrauks ir parādīšu. Hei, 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 hei! Hei, hei, hei! Šeit ir Vesportiņa pilsēta. Pāris gadus ir vinnējusi Īrijā labākā pilsētiņa, kur dzīvo cilvēciņiem. Un ir viena no superīgākajām pilsētiņām Īrijā. Es piebildīšu. Un arī sakoptākā pilsētiņa. Naktsklubs. Populārais naktsklubs. Late Night Venue, Castle Night Club. Tas ir Vesportas naktsklubiņš, kur visi sabrauc no malām tusēties piekdienām un sestdienām. Tas arī no mūsu Kastelbāras te visi brauc, vai ne? Un šeit ir tāda paša upīta, kas ietek okeānā. Un šeit ir vienvirziena ieliņas, baznīciņā, katoļu un laikam protestantu tur tālāk. Un protestantu un katoļu. Un jā, šeit ir ļoti daudz pašu veikaliņu. Vispār šausmīgi daudz. Protestanti ir tie, kas, kā var teikt, Anglijas karalienes padotiet. Un katoļi ir pilna Eiropa. Mēs arī tūt esam katoļi. Poši veikaliņi. Šausmīgi daudz te ir hoteļu un B&B visa Vesportas sastāv. Šeit ir grūti apdzīt kādu, tāpēc, ka ir vienkārši liels trafiks. O, īstenībā te ir. Tur uz ielīdu, kur vajag. Kas te šodien notiek? Šodien ir kaut kāds baigi. Liels. Sabrauciens. Cilvēki sabraukuši. Tusējies un ir pilns cilvēciņas. Kur mēs esam šodien? Šausmīgi liels trafiks šeit. Trafiši! Riktīgi! Wow! Cilvēki tusējies. Bauda. Vasaras. Vasaras foršu dieniņa. Šodien nav īpaši tāda baigi seksīgā dieniņa, bet. Šodien ir kolosāla dieniņa. Priekš atpūta svētdiena. Jā. Un jā, un diena laiks ir 50-50 īstenībā, tāds pusi uz pusi. Tāds diezgan cils, bet apmācies un neliels vējiņš. Bet cilvēciņi ir ielās riktīgi un šeit Vesportā viss notiekās. Tā nu mums izskatās, mūsu pilsētiņā Vesportiņā. Turisti ir sabraukuši no malā un ēda, ārā sēž. Šī ir pie okeāna pilsētiņa. Jā, un dzer un ēd un veikaliņiem suvenīru spērk. Tiešām, tā ir skaisti. Šeit ir Vesportas forša pilsētiņa. Vesporta. Reku mūsu slavenais Patrik Kalns, un redzēt, jā, viss mākoņos, no kurienes sabrauc no visas valsts.